Pasaules čempionātā pirmo reizi sasniegtais pusfināls ir viens no visu laiku lielākajiem sporta panākumiem Latvijas valsts vēsturē. Tā vērtē sportisti, kuri paši savulaik vilkuši mugurā Latvijas valsts vienības kreklus un devušies laukumā. Ko šī uzvara dos Latvijas hokejam un ko varam gaidīt nākamajos mačos, par to plašāk Krišs Kairis. Šī viena spēle un izlases panākums Latvijas hokejam dos ļoti daudz, saka bijušais izlases uzbrucējs un tagad hokeja treneris Ģirds Ankipāns. Un tagad es redzu, kā mazie puikas skatās uz hokejistiem tribīnēs, cik aizrautīgi viņi skatās spēli un visi grib pieskārties hokejistiem un būt viņiem klāt. Es domāju, tas pēc gadiem nesīs jaunus mums spēlētājus. Pilnīgi viennozīmīgi. Latvija elites divīzijā spēlē jau kopš 1997. Gada. Tomēr līdz pusfinālam aizsniegties tā arī nebija sanācis. Šo gadu par īpašu ekspertu ieskatā padara vairāki faktori. No tiem daži – skatītāju atbalsts, hokejistu pašatdevi laukumā un treneris Harijs Vigoriņš. Visam tam, protams, galvenie nopelni piedara, protams, Harim, ja, kurš to visu ansamblis salicis un izveidoja šo ķīmiju. Neizcelt nevar arī vārtsarga Artūra Šilava spēli. Hokejists Latvijas vārtus sargājis teju visu čempionātu, tomēr par viņu un izlases kopējo nogurumu uztraukties nevajadzētu, norāda bijušais izlases vārtuvīrs Edgars Lūsiņš. Mums ir kaut kur cilvēciskais nogurums, ir fiziskais nogurums, emocionāls nogurums, bet šobrīd tās emocijas ir tādā līmenī, ja man liekas, ka tur tas adrenalīns ir tā, tik augsts, ja, kad šobrīd tu, zini, kā, ne tikai nejūt nogurumu, bet tur nejūt tās saucamās sāpes. Ja, un es domāju, ka šobrīd čaļiem pilnīgi neinteresē, kas būs pēc tam viņam šodien gribās. Viņam gribās turpināt spēlēt un gribās turpināt vinnēt. Lūsiņš uzskata, ka tikai 22 gadus vecais hokejists ir bijis turnīra līdz šim labākais vārdsargs. Un šis turnīrs noteikti viņam dos lielu pienesumu arī individuālajā karjerā. Krišs Kairis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.